Brīdī esam sazvanījuši Olitu Mengoti, hepatīta biedrības priekšsēdētāju. Labrīt! Labrīt! Sakiet, mums arī agrāk bija raidījumā intervijas un stāsti par šo briesmīgo slimību, un mūsu valsts laikam ir vienīgā Eiropā, kur pilnībā netiek šīs zāles kompensētas. Kāpēc ir tāda situācija izveidojusies, kāpēc mēs esam vienīgie, kas nekompensē 100%? Redziet, lai arī cik tas ir nožēlojami, mēs skaitāmies arī Eiropas Savienības valsts, ja? Un, diemžēl, vienīgā Latvija ir, kurai nav 100% kompensācija. Esam gājuši, esam rakstījuši, esam tikušies ar daudz un dažādiem cilvēkiem un arī visiem ministriem veselības, kas ir bijuši, nezinu, nevaram atrast laikam kopēju valodu. Bet tas iemesls ir kāds skaidrojums. Kādi ir argumenti, kāpēc mēs esam vienīgie? Tāpēc, ka mums nav naudas. Citām valstīm ir, teiksim, Spānijai, Grieķijai. Jā, tiem visiem ir. Viss ir. Un tāpēc ir nožēlojumi. Un tādēļ mēs uzsākam šo kampaņu, jo vienkārši vairs cilvēki nevar šo visu vienkārši izturēt vairs. Jūs tikko pieminējāt vārdu kampaņu. Darba nav. Par ko var maksāt? Labi, kompensē 75%. Labi, teiksim, 25% maksā pacients. Bet, ja nav darba, kā viņš var izārstēties? Varbūt tas ir arī iemesls, kāpēc cilvēki nedodās un nepārbauda, jo tu uzzinās šo baiso diagnozi un tik un tā. Ko tu vari izdarīt? Tu esi nolēms, ja tev nav naudas. Jo, redziet, nepavēlti Latviju uzskata par reģionu ar augstu C hepatīta infekcijas izplatību. Latvijas infekcioloģijas centrs 2008. gadā veica tādu pētījumu un pierādīja, ka C hepatītu vīrusu nēsā 1,7% valsts iedzīvotāji. Tas ir ap 39,000 cilvēku. Un vidējais pacients vecums ir kaut kur 35 gadi, izglītot, aktīvi, sportiski, un viņiem nevar pārmest nepareizu dzīvesveidu. 2011. gadā, pagājušo gadā, inficēto bija 1269 cilvēki. Tā ir diezgan... Jau 3 mēnešos reģistrēti ir 395. Bet kas notiek ar šiem cilvēkiem? Tad viņi ir nolēmti 100%? Acīm redzot, valsts neinteresējās. Mums ir tāds priekšstats, ka valstī neinteresē. Kad tikāmies ar Ticens kundzi, pagājušo gadu jau mēs vienkārši ar lielām mokām palikās un izcīnījām, ko mums atstāja Bārziņkungs, tos 75%. Viņi jau gribēja arī atstāt vēl uz 50%. Cilvēki vienkārši slimotu, kas notiek, ja cilvēks neārstējās. Pirmām kārtām viņš savu veselību attīstās hronisks hepatīts, pēc tam cirozes, pēc tam vēzis. Kampaņu jūs esat sākuši. Kampaņas norise, kādā veidā jūs cerat panākt valdības ieklausīšanos un sapratni šajā tik svarīgajā jautājumā? Mēs pat labāk uzsākam šo vākšanu, jo vienkārši vairs nevar pacienti to izturēt. Darba spējīgie nodokļu maksātāji visi ir aizbrauc, daļa, pamet ģimenes, līdz ar to ir problēmas demogrāfijā. Par to valsts nedomā. Bet konkrēti ar kampaņu, kā jūs domājat ietekmēt, kādā veidā, ko jūs darīsiet? Mēs darīsim tā. Mēs uzsākam parakstu vākšanu, lai pierādītu, ka cilvēki izprot, cik nopietna ir šī slimība. Un galvenais ir cīnīties, lai ārstētu mūsu valsts iedzīvotājus un nebūtu pret savu gribu jāpamet valsts. Sakiet, varbūt atgādināsim arī skatītājiem par to, ka no šī C hepatīta nav pasargāts absolūti neviens, jo šo C hepatītu mēs varam iegūt gan pie zobārsta, gan pie manikīra, gan citādās sadzīves vietās. Jā, diemžēl tā tas ir. Pacienti ir izmisuši
Un arī, saprotiet, viņi daudzi pārtrauc šo ārstēšanu. Jo, redziet, ir jāārstējās, ja ir pirmais genotips, ir jāārstējās 48 nedēļas, tas ir 11 mēneši. Un cilvēks, ja viņam nav naudiņš, viņš vienkārši pārtrauc šo ārstēšanu. Kas notiek? Vīrusu organismā paliek, un mēs, neviens, ne jūs, ne mēs pacienti pārējie neesam pasargāti no tālākās infekcijas. Tāpēc jau tā infekcija iet plašumā. Sakiet, ir tagad tādas jaunas zāles, man iepriekšējā reizē intervijā stāstīja, ka jaunas, efektīgas, bet ļoti dārgas. Ko jūs par šīm zālēm zināt? Jaunas zāles jau Eiropas valstīs jau plaši tiek pielietotas. Tas nozīmē, jaunās zāles ir paredzētas pirmkārt tiem pacientiem, kuri, teiksim, kam ir pirmais genotips, un viņi, tas vīrus nepieņem organisms, ja? Un viņiem tas vīrus paliek. Un līdz ar to tagad, tas jau kāds 6 gadi atpakaļ, sākās šī Amerikā, viņi izgudroja jaunās zāles, kuriem tad šīs zālītes palīdzēs. Bet šīs zāles pie mums šogad ienāca Latvijā, bet viņas vēl nav kompensētas un vēl nekur nepielieto, jo 1 mēneša terapijas kurs šīm zālēm ir 2000 lati. Jā, jūs nepārklausījāties. Sakiet, nu tādu naudu laikam nevar maksāt neviens. Vēlreiz varbūt atgādinam mūsu skatītājiem, kurā interneta vietnē mēs varam balsot, kā mēs varam nobalsot, kur mēs varam gūt informāciju. Pirmkārt, es visiem skatītājiem un klausītājiem lūdzu, vienreiz gadā esiet tik laipni un saudzējiet savu veselību un pārbaudaties savu veselību uz C hepatītu. Vai jums ir vīrus vai nav? Ar to tad jūs varēsiet vieglāk dzīvot. Un parakstu vākšana internetā, visa informācija ir pieejama www.hepatīts.lv. Labi, liels paldies jums par informāciju un cerēsim, ka valdība ieklausīsies jūsu vārdos un aicinājumos. Bet mēs pēc īsta